Bet mūsu kolēģi Ilze šorīt jau paspēja pabūt galerijā Bastais, kur iepazinās ar Ritumu Ivanovu izstādi un parādīja. Viņa nesa mums kultūru. Bet viņa dodas tālāk jau uz citu. Jā, Rīgas doma dārzā šodien atklās tēlnieka Sanda Aizpura personāla izstādi. Un par to tad arī vairāk varam vaicāt Ilzei un arī paskatīties. Labrīt, Ilze! Labrīt. Labrīt, jā, šobrīd atrodos Doma baznīcas dārzā un te, kā jūs jau manat, esmu 12 apustuļu skulptūru ieskauta. Sands Aizpurs, tēlnieks, man šorīt blakus, labrīt. Labrīt. Pastāsti nedaudz par šo te izstādi un kas varbūt arī palīdzēja organizēt šo izstādi. Izstāde ir mans radošais darbs, kas ir taps 6 gadu laikā. Tie ir domāti kā apustuļu psiholoģiskie portreti. Jo iedvesmi ir ņemt no 12 apstuļiem, kas bija vēsturiski tēli, un mana versija tomēr ir tāda vairāk kā viņa psiholoģiskie portreti ar mūsdienu vīriešu cilvēku tēli. Jo es tā arī skatos, katra tā skulptūra ir ar savu es, varbūt paraksturo katras skulptūras arī šo te izveidu, jo es saprotu, ka tie ir tavi draugi, līdzgaitnieki, kas ir attēloti caur šiem te 12 apustuļiem. Jā, katram no viņiem ir kāds modelis bijis, kā prototīps, ko es ņēmu, tie ir bijuši mani draugi. Arī viens es pats esmu atveidojis sevi kā pašportretu. Draugi bija ļoti apmierināti, protams, arī daļ viņiem bija liels notikums. Jauna pieredze. Jauna pieredze. Šīs skulptūras ir veidotas no betona, bet tur ir vēl kāds īpašs maisījums klāt, lai tev kā tēlniekam būtu bijis vieglāk un labāk veidot šīs skulptūras. Varbūt pastāsti par šiem te materiāliem izveidi. Materiāls ir betons izvēlēts. Pirms to projektu es sāku īsti par betoniem neko daudz nezināju, tāpēc gāju uz RTU un satiku Genādiju Šakmenko, kurš man arī šo te materiālu ieteica. Es viņam izstāstīju savu ideju, kad es tādas skulptūras taisīšu, kā maģistra darbs, tur man vajadzētu materiālu tādu. Un tas īstenībā liels atklājums arī daļa manas paša bija, jo es pirms tam nebiju saskāries ar tieši šis ir augsts cietības betons, viņš ir Mēs viņu kopā vēl izstrādājām speciāli, lai pielāgotu tieši priekš skulptūru izveidu. Šīs skulptūras ir vairāk kā 2 metrus augstas. Kā notika transportēšana? Jo cik es lasīju, tad vispirms šīs skulptūras atradās Bruknā. Jā, viņas sākumā tika veidotas un izgatavotas pie manas darbnīcā, tepat Rīgā. Un tad man viņas tika transportētas uz Bruknu, jo man šeit viņas Rīgā nebija kur turēt. Viņas kādu laiku tur stāvēja. Tagad uz izstādes laiku viņas bija jātransportē, tur vajadzēja smagās tehnikas, bija lielās 12 metrīgā, 9 metrīgā smagā mašīna, viņas tika noguldītas guļas, viņām katrai tika izveidot tādu gultiņu, uz kur viņa guļa tajā laikā, tad pēc tam atkal šeit iekšā baznīcā ar traktoru tika ievests iekšā un šeit izvadāts pa. Ar ko varbūt atšķirās šīs skulptūras no taviem iepriekšējiem darbiem? Savā ziņā jau viņas varbūt tā tēma, jo man tā sakrālā tēma ir, man liekas, ka viss cauri iet, jo es daudz esmu tajā strādājis un tam ir tuvis. Ar ko viņas tā īpaši atšķirās, tas varbūt, ka viņas ir varbūt tāds vairāk Iepriekš es strādāju vairāk baznīcās tieši teiks, ar sakrālo mākslu. Šīs ir tādas, kas ir vairāk varbūt mūsdienīgāk pieeja tam. Cik ilgi būs apskatāmas skulptūras te Doma baznīcas dārzā? Apskatāmas būs no šī vakara 5, kad būs atklāšana, līdz 30. novembrim. Tātad visi laipni aicināti!